Svinot Latvijas Mākslas akadēmijas eksperimentālās mākslas telpas pailotu trešo dzimšanas dienu, izveidota izstāde 3, kā veltījums Latvijas Mākslas akadēmijai, tās pedagogiem un studentiem, gan bijušajiem, gan esošajiem. Šī telpa tika izveidota, lai jau studiju procesā studentiem dot iespēju apzināties, kā strādāt ar galeristiem un dažādām organizācijām. Pati galerija pailete arī tika uzsākta kā Eiropas alianšu projekta sastāvdaļa, kurā mēs sadarbojāmies ar Ungārijas, Dresdenes, Romas mākslas akadēmijām, lai Latvijā tā būtu kā telpa, kur arī prezentēt gan dažādus radošos projektus, gan arī vispār vēstītu par šo aliansi. Mums ir bijuši 18 izstādes, 6 internacionāls. Cauri galerijai iznākuši 98 studenti, kuriem tā ir bijusi pirmā pieredze, kā darboties galerijas vidē, ko tas nozīmē sastrādāties un visa šī te izstāžu dinamika. Izpētot Latvijas Mākslas akadēmijas darba fondus, izstādē izvēlēti 3 vecmeistaru – Imanta Vecozola, Borisa Bērziņa un Ilmāra Blumberga diplomdarbi, kas tapuši laikā no 1959. Līdz 1972. Gadam. Savukārt mūsdienu akadēmijas pasniedzēja paaudze pārstāv 3 mākslinieču – Amandas Ziemeles, Maijas Kuršēvas un Līgas Spundas veikums. Šī izvēle arī ļoti labi izgaismo, kā ir mainījušies laiki. Kā mainās darba sižeti, ja par velti ir šis te socrealisms un šie te vīrieši, kas kās no vīriešus, un tas bija tas laiks, un tas ir jāsaprot arī studentiem un skatītājiem, un tad toreiz sieviešu šajā scēnā bija kaužā maz, un tāpēc tas ceļš, kas ir noiets, ir tāds, ka tagad mēs varam lepoties ar ļoti spēcīgām sievietēm māksliniecēm. Katra mēneša pēdējā ceturtdienā notiek daudz skatītāju iemīļotā akcija pastaiga par Rīgas galerijām. Tāpēc jau rīt arī mākslas telpa pailot gaidīs apmeklētājus, lai ļautu aizdomāties par mākslinieka prasmi un zināšanu, pilnveidošanu un pārmantojamību tieši mākslas nozarē. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.